Daļa Latvijas iedzīvotāja par elektrību maksā vairāk, nekā tas būtu nepieciešams. Iemesls tam ir nesekošana līdz izmaiņām elektrības tarifos un neiedziļināšanās pārvades un sadales pakalpojumos. Uzņēmumā sadales tīkls stāsta, ko rāda iedzīvotāja aptaujas dati. Pārsteidzošā kārtā liela iedzīvotāja daļa, ap 30%, neseko saviem elektroenerģijas ikmēneša patēriņa datiem. Un turklāt šis rādītājs ir pieaudzis no salīdzinot ar gadu iepriekš vēl par 10% punktiem. Tas iemesls iespējams ir tāds, ka varbūt cilvēkiem šķiet, ka komunālie maksājumi kopumā ir grūti ietekmējami. Mēs par īri maksājam tik, cik mēs maksājam, par siltumu maksājam tik, cik mēs maksājam, un ka iespējams, ka par elektrību arī ir līdzīgs priekšstats. Tomēr, runājot par elektrības izmaksām, tā nav taisnība. Pirmais, ar ko būtu jāsāk, lai mazinātu ikmēneša rēķinus, ir jāsaprot, par ko tiek maksāts. Elektrības rēķinā ir trīs daļas – maksa par elektrību, pārvads un sadales pakalpojumi un pievienotās vērtības nodoklis. Pārvades un sadales pakalpojumu izmaksas iespējams samazināt mazinot fāzu un ampēru skaitu. Ja dzīvoklī nav liels jaudas ierīces, kas jādarbina reizē, tad iespējams var iztikt ar vienas fāzes un 16 ampēru pieslēgumu, kas izmaksās daudz lētāk kā 3 fāzes un 25 ampēri. Konstatējot, ka ir iespējams samazināt pieslēgumu jaudu no 3 fāzēm 25 ampēriem uz 3 fāzēm 20 ampēriem, tad tur arī mēnesī būtu apmēram 3 eiro ietaupījums, un gada laikā tas kopumā diezgan salasās. Uzņēmuma sadales tīkls mājaslapā pieejams slodzes kalkulators, ar kura palīdzību katrs var aprēķināt savam mājoklim nepieciešamo jaudas apjomu. Runājot par elektrības cenu, ir iespējams izvēlēties vairākus tarifus – fiksēto, gan gada laikā izlīdzināto maksājumu, gan pēc ikmēneša reālā patēriņa vai mainīgo cenu, jeb biržas tarifu. Pat ja līgums ar elektrības piegādātāju noslēgts par fiksētu cenu, ir vērts ik pa brīdīm apskatīt, vai šobrīd tirgu gan no tā paša, gan no citiem tirgotājiem netiek piedāvāts kāds izdevīgāks tarifs. No kopējās statistikas redzams, ka vairākiem lietotājiem līgums ir noslēgts jau kādu laiku atpakaļ par salīdzinoši augstāku fiksēto cenu, nekā tā šobrīd ir pieejama gan biržā, gan slēdzot jaunu fiksētas cenas līgumu. Iespējams ir jāpavērtē, vai būtu izdevīgāk pārslēgt jaunu līgumu, tādējādi samazinot cenu, ko maksā par katru kilovatstundu un iegūt mazāku kopējo maksājumu. Ja, teiksim, līgums ar elektroenerģijas tirgotāju ir noslēgts kādā brīdī, kad elektrības kilovatstundas cena ir bijusi augstāka, tad, ja mēs paņemam, piemēram, 5 centu starpību, tad uz 100 kilovatstundām, kas ir tāds neliels, bet Latvijā dzīvokļiem diezgan tipisks patēriņa apjoms, tad tie būtu 5 eiro mēnesī. Gan sadales tīkls, gan elektrības tirgotāji piedāvā iespēju aplūkot savu elektrības patēriņu arī pa stundām. To izpētot var saprast, vai būtu vērts izvēlēties biržas tarifu, jo ir diennakts stundas, kad šis tarifs ir ļoti zems. Nedaudz vairāk kā 15% lietotāji, apmēram 15,5% ir tādas mazsaimniecības, kuras izvēlējušās līgumus ar mainīgu cenu, tātad viņa cena mainās līdzi biržas rādītājam, un katrā stundā cena ir atšķirīga. Pārslēdzot esošo līgumu, tādā veidā mazinot elektrības tarifu un samazinot pieslēgumu maksu, galu galā mainīsies arī trešā rēķina sadaļa, proti pievienotās vērtības nodoklis. Jo pirmās pozīcijas būs zemākas, jo proporcionāli zemāks būs arī PVN. Ulds Birziņš, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.